Kamēr vasara ir intensīvs satiksmes remontdarbu laiks uz valsts ceļiem, pašlaik teju 70 autoceļu posmos notiek būvdarbi. Arī galvaspilsētas ielās ir gana daudz ierobežojumu, kamēr risinās ielu pārbūve vai seguma virskārtas atjaunošana. Cik liels darba apjoms jau ir paveikts vai vēl jāpagūst līdz jaunā skolas gada sākumam un kāda tad ir situācija ar pedagogu nodrošinājumu Rīgas skolās, kurās jau teju pēc mēneša sāksies jaunais mācību gads? Par to šorīt intervijā ar Rīgas mēru Vilni Ķirsi. Labrīt. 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 Nu, sāksimies tad, protams, ar tiem remontdarbiem. Vai varat pastāstīt par to, kā tad norisinās darbi pilsētas ielās, cik daudz jau no vasarā iecerētā ir pagūts izdarīt, iesākt aizvadītajā nedēļā? Tātad nu, visai plaši paziņojām arī par vērienīgajiem remontdarbiem Ulmiņgatvē. Jā, tad mēs esam iecerējuši šajā sezonā 128 ielās vai ielu posmos veikt šos te segumu sakārtošanas darbus. No tiem 90 ielas tā tad ir šī tā dubultā virsmas apstrāde, nu, kas ir grants ielas, proti tiek uzlīgts tāds vieglais asfalts, mēs viņu saucam. Un tad attiecīgi 38 ielu posmos ir šis te parastais asfalts, kur tiks ņemta nost virskārta un likta vietā attiecīgi jauna. Attiecībās to pirmo daļu, tur jau darbi notiek gan aktīvi jau no maija jūnija un plus mīnus viss virzās paredzētajā ritmā. Attiecībā uz šo te asfaltu virskārtu, tad no tāda būtiskākā daļa sākās tieši pagājušo nedēļu. Lielākais objekts, kā jau es minējāt, ir Ulmaņgatve, bet ir citi, ir Brīvas gatve pie Brīvdabas muzeja, Lubānas iela, Vecmilgrāvja apļi, Biķernieki iela un vēl daudzas attiecīgi arī citas. Nu, šeit, diemžēl, Latvijā tā būvniecības sezona ir tik, cik ir. Ja to darītu ātrāk kā pirms jāņem, tad arī tas radītu tādas lielas neērtības, kamēr vēl skolas nav beigušās. Jā. Nu, tagad stress jākoši pirmstos vai līdz tam septembrā paspējas? Nu, diemžēl, ja mēs tikai mēģinātu šajos divos mēnešos visu izdarīt, nu, tas ir gaužam pamaz. Jā. Tā kā mums, diemžēl, nāksies arī iet septembrī un oktobrī iekšā. Un, protams, ka tas radīs neērtības. Jā. Un, daudz? Un šis, lielā daļā no remontdarbiem? Nu, daļā, es teiktu, lielā daļā varbūt te, bet, nu, piemēram, jau Ulmaņgatvi remontē, tas to noteikti cilvēki jutīs, tāpat kā Brīvības gatvi, jā, varbūt tādas mazākas ieliņas tik ļoti neizjutīs, jā. Tā kā laicīgi jau atvainojas par radītajām nērtībām, bet, nu, ja mēs gribam sakārtot sielas, sakārtot infrastruktūru, viņas ir jāremontē, ja mēs gribam noķert to, ko mēs iepriekšējos daudzos gados esam iekavējuši darbus, tad mums jāremontē vēl vairāk un jārad vēl vairāk nērtības. Jā. Tā kā, nu, finansējuma jautājumu plāksnē nekādi cenas lēcieni nav tie, kas sarežģīja darbu veikšanu? Tas, kas radīja patīkamu pārsteigumu, tad mēs bijām iezīmējuši 35 miljonu budžetu šai vasarai, šai būvniecības sezonai, ko mēs no tā kā modelējām uz iepriekšējā gada cenām, bet mums izdevās aptuveni par kādiem 15% iepirkt lētāk, jā. Tā kā šobrīd tirgu ir, nu, to sauc par pircēju tirgu, jā, pircējiem izdevīgākas cenas, un, nu, kas ir ļoti labi. Par kādu vispār šobrīd galvaspilsētai ir ieņēmumu un izdevumu bilance, tā teikt, nu, parāds cik liels? Jā, tātad parāds pilsētai ir normas robežās, tātad, ja finanšu ministri atļauj līdz 20% ikgadējā maksājuma no budžeta, mums ir ap 11%, jā, tā kā gan solīdi, mums arī tikko reitinga aģentūras starptautiskā Mūdīs sveica gan Rīgas domē, gan Rīgas ūdenim, nu, tādu savu vērtējumu, ja, un tas ir 3A, tad augstākais iespējamais, kas ir Rīgai iespējamais. Tā kā Rīgai finanšu situācija ir ļoti stabīla, ja. Nav tā, ka mēs dzīvojam pāri saviem līdzekļiem, ka mums būtu jāuztraucās līdzīgi kā varbūt citām pašvaldībām, kuras ir nonākušas problēmā. Bet par nākamā gada budžetu jau kaut kādas diskusijas ir sākušas raisīties, vai nu valsts līmenī mēs ļoti daudz ko dzirdam šeit nodokļu bubulis, arī tāds kā Damokla zobens te vīdvirs galvām, kā ir ar Rīgas pašvaldības diezgan lielo saimniecību. Jā, tad mēs esam skatījušies, protams, tās lietas, kuras nākamgad būtu nepieciešams, bet, nu, tā lielā lieta, ka mums tomēr mēs esam ļoti atkarīgi no valsts budžeta, jā, jo valsts budžets finanšu ministrija nosaka šīs te iedzīvotāju ienākumu nodokļu prognozes nākamajam gadam, uz kā tad balstās budžets. Un līdz ko, nu, kamēr mums nav tas cipars, mēs īsti nevaram prognozēt to mūsu ienākumu daļu. Jā. Tāpēc, nu, šobrīd mēs skatāmies, parasti kaut kur augustā, septembrī ir šie cipari zinām.
Mēs ieminējāmies par septembri, protams, bažas ir nevien par satiksmi, kā tad varēs nokļūt līdz mācību iestādēm, bet arī kas tad tajās mācību iestādēs pasniegs vai nepasniegs. Kā ir ar pedagogiem šobrīd galvaspilsētā, vai ir pietiekami, vai tomēr arī trūks kādos atsevišķos priekšmetos? Protams, ka ir problēmas ar pedagogiem. Varētu vēlēties, lai tā situācija būtu savādāka. Un šeit arī jāņem vairāk aspekts par to, ka mēs pārējām uz vienoto skolu sistēmu, proti uz mācībām latviešu valodā. Un ļoti daudz arī, teiksim, pedagogi, kas iepriekš mācīja mazākuma tautības skolās, nu, apsver bieži vien iespēju varbūt aiziet pelnītā atpūtā vai varbūt pamainīt profesiju, tā kā tā ir problēma. Mēs redzam, ka šogad būs otrais gads, tad šī pārēja notiek trijos gados, ja, šogad būs otrais gads. Nu, mēs redzam, ka mēs tiksim ar to galā, bet prognozējam, ka tādas lielākas problēmas varētu būt ne tikai Rīgai, bet arī citām pašvaldībām tieši šajā te trešajā gadā. Nu, tas, ko mēs darām, mēs aktīvi ar dažādām metodēm, piemēram, ja ir kāds izstudējis fiziku, tad mēs apmaksājam, teiksim, kursus, lai šo pedagoģisko sadaļu piemācītos klāt un varētu nākt skolā mācīties. Mēs šobrīd arī modelējam tādu mehānismu, ka mēs varētu apmaksāt, teiksim, dzīves vietu kaut kādā daļā tiem, kas ir gatavi nākt uz Rīgu strādāt par pedagogiem. Tā kā darbs notiek, tā cīņa par pedagogu ir tāda, nu, diezgan aktīva, ja? Arī starp citām pašvaldībām. Rīgā cik daudz brīvu pedagogu vakanšu ir šobrīd? Es nepateikšu precīzi cipari, bet tas nav tā kaut kas ārpus šobrīd ierastā. Ja? Plus mīnus tāds, teiksim, tā situācija nav ārkārtēja. Ja? Bet runa par tehnoloģisko, par STEM zinātņu jomu, priekšmetu jomu. Ja? Nu, tā ir visā Latvijā problēma. Ja? Tieši tā, bet nu, plus mīnus tā situācija ir atrisināta. Nav tā, ka kādā skolā paliks bez šī priekšmeta, ja, bet nu, ir ļoti jācenšas, ļoti jāpūlās, lai dabūtu šos pedagogus. Viens arī būtisks jautājums, par ko pavasarī plašāk mēs runājām, protams, saistībā ar to, ka Rīgas doma nolēma pēc ģenerālprokurora iesnieguma arī šo par spēku zaudējuši atzīt agrāk pieņemto lēmumu par 22 zemes gabalu pie Rīgas lidostas privatizācijas pabeigšanu. Tur es saprotu, bija runa, ka varētu būt tiesāšanās gan ar investoru, gan šo zemes gabalu atdošanu valstī, kādu maiņas darījumu. Kurā fāzē tad mēs šobrīd esam? Jā, tad mēs izveidojam tādu darba grupu kopā ar lidostu un satiksmes ministriju. Tātad šī darba grupa ir tāda loka izmetus. Lidosta ir pateikusi, ka no šiem 22 zemes gabaliem, nu, apmēram 4 viņai būtu, 4 būtu nepieciešami. Sarunas turpinās, arī šonadēļ ir paredzēts izpilddirektoram ar ģenerālu prokuratūru sarunas, bet tas, kas varētu varbūt būt tāds iznākums, lai nebūtu tiesāšanās, nebūtu zaudējumi, jo tiesvedība pašvaldība arī nebūs izdevīga, jo tad mums būs jāsamaksā zaudējumi par šo te, nu, teiksim tā, zemes dīkstāvu, ja varētu tā izteikties. Bet tas risinājums varētu būt sekojuši, ka tad lidosta dabūntos savus interesējušos zemes gabals, tie, kas paliek pāri, tie aiziet investoram par šo te izsolīto cenu un visas puses paraksta, nu, tādu tā kā administīvo līgumu, kad vienai par to nav pretenzijas, lai nebūtu arī šie te zaudējumu piedziņas. Nu, tāds varētu būt risinājums, ja, bet skaidrs, ka viņš vēl ir jāsaskaņo ar visām pusēm, tā skaitā ar ģenerālu prokuratūru. Un par šiem investoriem tas ir pārrunāts? Nu, viņi ir indikatīvi teikuši, ka viņiem šāds risinājums varētu apmierināt. Bet tad 4 gabali, jūs sakāt, ir tie, kas būtu nepieciešami. Tie lidostē pieguloši, var kaut ko tuvāk raksturot? Jā, tie, kas ir tuvāk, proti, tur, kur ir plānots Rail Baltica sliežu, nu, termināls, ja, kur pienāks liedes vai pie platforma, ja, tad pieguļošie zemes gabali pie šīs teritorijas. Un savukārt investoriem, tad tas svarīgākie viņu ieskatā ir nepieciešami. Nu, droši vien, ka viņiem ir svarīgi būt tuvu lidostā, bet nu, tas tieši tuvums jau arī nav pilnīgi nepieciešams. Jā, ja viņi veido šos te loģistikas centrus, ko viņi ir deklarējuši, ko viņi darīs, jā, nu, tas tiem droši vien nav svarīgi tieši saskari. Un šis viss process, cik ilgā laikā tad varētu, cik ilgi vēl vilksies un kad varētu noslēgties? Nu, es domāju, tuvākajos mēnešos, es gribētu uz kādu septembri, ka mēs jau zinām, uz ko mēs ejam.
Sapcītu, prāmas no Rīgas kaut kāds plānots kursēs, nekursēs? Es tā vasaras turismu sezonas kontekstā padomāju diezgan maz. Pie mums brauc pāri jūrai un mēs kaut kur maz varam aizbraukt. Nē, pie mums brauc ir šogad vairāk, kad ir kruīzes kuģi 66, ja, bet ar prāmu ir tā, ka, diemžēl, Tallinks šī kompānija Covid laikā šo prāmas attiks pātrauc un šos prāmas izīrēja sākumā kā Covid viesnīca, varētu pat tā teikt, un pēc tam viņi arī citam operatoram izīrēja. Līdz ar to ir problēma ar kuģi. Jā. Tas, ko mēs runājam, nu, šobrīd ar Tallink, nu, viņi izvirza tāds diezgan teiksim tā, saudabīgs piedāvājums, diezgan finansiāli ietilpīgi, lai viņi atgrieztos, bet nu, mēs to situāciju risinām. Viņus neinteresē šis virziens pašus? Nu, viņi uzskata, ka sākumā būs tāpat zaudējumi lieli atgriežoties, jā, un kaut kā viņi nu, nepārāk grib paši tos sekt, bet mēs runājam tā skaitā ar viņiem, tā skaitā ar citiem operatoriem, tā skaitā arī ar Stokholmas pašvaldību, ja, ka varbūt mēs kaut kā kopīgi varam šo jautājumu, tā skaitā varbūt finansiāli kaut kādu periodu, kamēr ir šie zaudējumi risināt. Nu jā, labi, šai reizei teiksim paldies, noteikti paldies. Vēl būs citas reizes un citi jautājumi. Paldies, ka atnācās šorīt, lai veiksmīgi jaunā darba nedēļa. Paldies.